Sveiciens visiem no Pulsāra. Pulsāra arī ir dabā, un ar Pulsāru noteikti jādodās dabā. Šodien es jums pastāstīšu par Axion kompaktu sēriju. Patiesībā ļoti pieprasīta sērija, rekordierīces, kas ir pārdevušās tiešām ļoti lielos apjomos, bet šajā video es jums pastāstīšu nedaudz vairāk, ar ko katra ierīce ir labāk nekā citas, ko mēs ar viņām varam ieraudzīt un kādas ir priekšrocības. Šeit ir viena ļoti laba lieta, kas man ļoti patīk, ņemot vērā to, ka es ar Pulsāru jau draudzējos kādus gadus 13, laikam jau tūlīt būs 14. Šis korpus ir ļoti pārbaudīts. Mums ir visādi atgadījumi bijuši, kad ar mašīnām pārbrauc pāri, noslīcina grāvītī, pēc dienas atrod viņi strādā, un tagad viens foršs foto atnāca no klienta, kur viņš bija pazaudējis mežā, atrada sasaluši ar lapām. Lapsas bija apgrauzušas okulāra gumiju, nekāda problēma, visas detaļas ir uz vietas un to var samainīt. Gan okulāra gumija, gan magnētiskais vāciņš, kas ļoti ērti klusi taisās ciet un arī nofiksējās, lai netraucē mums ar viņu strādāt. Tāpatām arī rokas siksniņa. Un pats galvenais arī akumulators. Visai kompaktu sērijai tiek izmantots ASP 3. akumulators. Un ko es vienmēr uzsveru saviem klientiem? Nopietna elektronika ir tā, kur ir savs akumulators. Visādi apšaubāmie lādējumie pirkstiņi, tā ir iekārtas bojāšana un tā parāda uz iekārtas varbūt netik labo kvalitāti, jo ir ļoti svarīgs spriegums. Nekādā gadījumā nevar būt pārspriegums. Ja šeit ir paredzēta 3,7 volti, tad tādiem arī jābūt. Nevar likt iekšā barošanas elementu, kas varbūt ir 5,7 pielādēts. Tas ir viens attiecībā par iekārtas darbību, bet trešā kārta, ja ir gudra programmatūra, tad, kā tas ir Pulsāram, mēs vienmēr redzam procentuālo baterijas ietilpību. Un tā ir ļoti svarīga lieta, lai mēs varam prognozēt, cik mēs ilgi varam nosēdēt un cik mums ir daudz uzlādēta ierīce. Tad tas ir pa bateriju. Kas ir vēl ļoti ērta lieta, kā mēs zinām, visa pasaule pāriet uz vienu standartu lādēšanā telefoniem, uz C-teipu. Un visām Pulsāra ierīcēm jaunajām tad ir C-teipa kabelītis. Tas ir komplektā ar visu pārveidotāju, bet arī tāpatām, ja jums ir mājās no telefona, tas jūs vienmēr viņu varat salādēt. Jā, protams, arī mēs varam lādēt mašīnā un arī var lādēt ar ātriem lādētājiem 2-3 ampēri. Ja, tad ātri mēs varam salādēt. Kas vēl foršs šim korpusam ir, ka padomās gan pa krēļiem un labroķiem ir. Ja, tad mēs siksniņu varam uzlikt labajā pusē, un mēs tāpatām viņu var uzlikt kreisajā pusē. Un tie lietošanas parametri ir dažādi. Teiksim, ja mēs šaujam ar kreiso aci, tad bieži vien tad ar labo skatāmies vai pretēji. Bet es esmu redzējis, ka daži dara ātri un viltīgāk vēl šaujam ar labo aci un izmantojam kreisā rokā šādu te. Mēs paskatāmies, uzreiz esam gatavi šaut. Tāds mazs knifiņš. Tad ļoti ērti uztvaramas pogas, kas man ļoti patīk. Ja? Tad arī, ja mums ir tumsa, mēs neredzam pogas, mēs sajūtam reliefu, sajūtam, kura meņu, kas ir robaināka. Ja? Tad attiecīgi palielinām vai samazinām daudzumus izvēlētajai funkcijai, ja? Un ērti ieslēdzam un izslēdzam. Kompaktās sērijas termokameras ir pieejamas ar 2 veidu sensoriem un ar 2 veidu objektīviem. Rokās šobrīd man ir vismazākais Axion XQ30 Pro. Un šai kamerai kaut vai varbūt viņa ir vismazākā un arī cena vispieejamākā, bet šeit ir viena ļoti laba īpašība, tā ir ļoti augstā jūtība. Un mēs kādreiz ar kolēģi Raineru gājām un skatījāmies, tas gan bija cits Pro sērijas monoklīds 35, bet tā doma ir vienāda, ka šī termokamera spēja reģistrēt pat 5. daļu no grāda, un bieži vien ar citām termokamerām, viņš miglā mēs skatāmies neko neredzam, bet ar šo te mazo, kur ir augsta jūtība, mēs ātrāk pamanīsim zvēru un arī labāk izšķirsim. Ja vien distance nav liela, jo, kā mēs zinām, distance mums veido 2 lietas. Tas ir objektīvs un sensors. Šajā gadījumā mums ir 30 mm objektīvs un 384 sensors. Lūk, tāds mazs, ņiprs, un kas visiem patīk, ļoti daudz klientu atnāk un varbūt arī rocības atļauj iegādāties lielākas, bet tas kompaktais izmērs, ka mēs varam ielikt krūšu kabatiņā viņu vai sānu kabatā, tik ļoti uzrunā, kad šī ir viena ļoti lieliska izvēle. Un tā tad arī tāpatā mēs varam ielikt plaukstā, ja jūs redzat, cik viņš ir mazāks. Vietālruņi aizņem vairāk vietas nekā šī te termokamera. Tad Axion XQ30 labā lieta ir tāda, ka tad maksimālā distance, kur mēs varam identificēt brieža izmēra objektu, būs 300 km. Ja, tad pilnīgi pietiek saprātīgām medībām, ja, līdz puskilometram, lai mēs saprastu, kas ir kas. Un ļoti augsta miglas jūtība, kam ir mitras vietas un kas vairāk iet tādās rudeņos medīt. Un, protams, ļoti patīkama cena, kas ļoti daudz uzrunā. Nākamā kompaktajā sērijā ir tātad ļoti līdzīga Axionam XQ30 Pro, bet šis ir Axions XG30. Atšķirība principā ir tikai sensorā,
sensors, tad mums 640, 480, 12 mikronu pikseļu bilde. Un šai kamerai, kas ir ļoti liela priekšrocība, ir mežonīgs redzeslauks. Mēs varam nolikt ļoti daudz termokameras, bet pateicoties īsiem objektīvam un lieliem sensoram, mēs redzam principā pat trešdaļu gandrīz plašāku joslu nekā citām termokamerām. Un tas ir, protams, ļoti labi meklējot, jo arī šai termokamerai tāpatām kā XQ30 sākotnējais palējums ir 2 reizes. Un tā vien šķiet, ka tas ir līdzīgi tā kā uz ieroci mēs izvēlamies optiku un mums vajag ļoti lielu palielinājumu. Patiesībā bieži vien tas lielais palielinājums bez statīva nav izmantojams, ja? Otrām kārtām redzeslauks ir ļoti svarīgs, un šajā gadījumā termokameras, protams, mums palīdz identificēt zvēru, bet vislielākā funkcija ir, kad mēs to zvēru ejam meklēt un nevaram atrast. Un tad gan mums ir svarīgi, lai mēs varam skatīties zem kājām, relatīvi tuvu un plašā redzeslaukā, un tad mēs varam atrast. Tā kā šī ir vidējā termokamera. Man viņa ļoti patīk, tāpēc, kad ir prašs redzeslauks un tas, kad mums ir 640 sensors. Un principā, ja mēs tā salīdzinām ar 384, tad virsmas laukums ir krietni lielāks un mēs varam detalizētāk izvērtēt zvēru. Pieskarsimies pēdējiem 35. Axionam. Šis ir vispārdotākais produkts, jo patiesībā viņš spēj sacensties ar visām iepriekšējām pulsāru termokamerām, ko ražoja pirms 7 un 10 gadiem, kurām bija 50 mm objektīvs. Tad šeit kombinācijā ar 35 mm objektīvu un 12 mikronu pikseli 640 sensoru izmērā viņš sniedz ļoti detalizētu bildi līdz pat 1,7 km. Tā teikt, ļoti liela distance, ļoti detalizēta bilde. Šeit arī sākotnējais palielinājums lielāks 2,5, bet lielais sensors ļauj mierīgi divkāršīgi piezumot un absolūti nemainās bildes kvalitāte. Pat es teiktu, ka atsevišķos gadījumos arī 3 reizes. Bet tas ir ļoti atkarīgs no laikapstākļiem. Viena būtiska lieta, kas jāatcerās vienmēr ir, kad mēs atveram vaļā telefonu, mēs paskatāmies, kad saule noriet un saule lec, lai mēs zinām, ko mēs drīkstam medīt, bet vēl viena forša lieta telefona laika apstākļu aplikācijās ir tas, kad mums parāda mitrumu. Un ņemiet vērā to, ja mitrums ir 5%, mums ir kolosāla bilde, bet ja mums mitrums ir 60%, tad tas ir distance jādala gandrīz uz 2, tāpēc, kad siltums nevar pārvietoties pa atmosfēru, kas ir mitra, kas tiek dzesēta visu laiku. Ļoti forši, ērtas, skaistas termokameras, vispirtākās, viennozīmīgi. Tā kā, ja vēl tev tādas nav, vai ir kāda vecā Axion sērijas, tad brauc pie mums ciemos un paskaties salīdzini, un tu sapratīsi, kad ir jāiet līdz laikam, un šis ir ļoti labs risinājums. Rainers aizkadrā jautā, kur es izvēlētos. Es teiktu patiesībā tā. Ir jautājums, kas tev virsū uz ieroči ir, ja? Kāda optika. Un bieži vien mēs klientam iesakam, nevajag nodublēt divus uzdevumus. Tātad, ja ir optikai tālmērs, tad monokulāram nevajag. Un tāpatām arī attiecībā uz distances izšķirtspēju. Termokamera īstenībā tas ir identifikācijas rīks, un ja pietiekoši pieredze, un tu zini savas medību platības un zini, kādi zvēri tev tur barojās un ganās, tad patiesībā bieži vien pietiek ar identifikāciju. Un es teiktu tā, ņemot vērā to, ka man ir manā medību platības stūrītī barotavas ap 100 metriem, pļaviņas līdz 300 metriem, man pilnībā pietiek ar šo te XQ30. Vēl plus mums šeit ir blakus teiču purvi un Lubānas mitrājs, kur ir tiešām migla, ko var ar rokām sataustīt, ja, un jaku pakārt, tad es droši vien, ka teiktu, ka šis te ir ļoti labs. Bet tiem, kuriem ir lielie labības lauki, un ja ar lielās distancēs, man liekas, ka 35. ir ļoti labs risinājums. Bet, ja nav suņa, tad es teiktu, kam nav suņa, viens variants iegādāties suni, vai otrs variants Axions XG30. Šis meklēšanā tiešām, skatoties zem kājām, kolosāls redzeslauks, divkāršīgs palielinājums un super. Tā kā pirms suņa iegādes iegādājieties Axion kompakto XG. Ko vēl mēs varētu attaisīt vaļā, lai tad saprastu, ja mēs sevi apsveicam Ziemassvētkos un iegādājamies šādu te kastīti, ko tad mēs saņemam līdzi. Tad komplektācija visiem ir vienāda, īsie manuāli, ja, ar ļoti labiem pamācošiem specifikācijām, pats galvenais QR kods, mēs varam lejupielādēt aplikāciju. Visas pulsāru ierīces šobrīd jūs varat upgradeot, atcerieties, vienmēr to jums ir kāda vecāka, pieslēdziet pie StreamVision 2, bet arī jums nav šīs aplikācijas, noskanējiet QR kodu un lejupielādējiet, un jūs varat iemūžināt arī tādas skaistas medību mirkļus. Man ļoti patīk pulsāram 3 gadu garantija. Un vienalga jūs lietojat, kā saka, mājsaimniecības vajadzībām vai profesionāli, ja, nekādas ierobežojumi nav, 3 gadi šī termokamera strādā. Patiesībā pulsāru produkti mums bieži vien atnes pat 11 gadus vecas ierīces, viņas vēl joprojām strādā, kaut kas bišķiņ jāpielabo.
un viņas ir ļoti ilgmūžīgas un ilgspējīgas. Kas tad mums ir iekšā? Viena forša ērta somiņa, ja? Jautājums, vai kompaktajiem vispār vajadzīga somiņa, bet droši vien mašīnā pārvadājoties, lai viņi pārāk nemētājās pa salonu, ir labi viņu iepakot. Ļoti ērta, varam uzkarināt kaklā, pati termokamera, šāda te smuki glīti iepakota, un te ir tāda maza kabatiņa, kur ir iekšā mikrošķiedes drāniņa. Un vēl viena maza kabatiņa, kur mēs varam ielikt barošanas vadu. Lai mums viss ir līdzi, ja, tad somiņā visas aksesuārs mēs varam salikt un termokameru likt iekšā kabatā. Mums šeit ir vēl kastīte. Kastītē iekšā jūs atradīsiet vajadzīgās lietas. Pirmām kārtām tātad mums ir kaklasiksniņa līdzi, visiem jauniem kompaktajiem tātad vairs nav jāpiepērk atsevišķi aksesuārs, lai pakarinātu viņu kaklā. Mums ir arī C-teipa vats, kur vienā galā ir C-teips un otrā USB 2. USB 2 var noņemt nost un apakšā būs C-teips. Un tātad attiecīgi pārveidotājs. Pārveidotāji man tagad ļoti patīk, kas nāk līdz pulsāram, tā kā pulsārs ir padomājis ne tikai par jūsu termokameru, kas ir jāuzlādē, bet arī par jūsu telefonu, lai jūs divas ierīces varat lādēt uzreiz. Nu tā. Un tātad mums ir līdzi akumulators. Akumulators ir viens, patiesībā visām šīm kamerām, ja mēs esam tādā vēlā vasarīgā naktī vai agrā rudenī, kad ir ap 11 grādiem, kamerai būtu jātur aptuveni ap 6-7 stundām pilnīgi noteikti. Bet atcerēsimies, visiem akumulatoriem ienaidnieks ir augstums, un ja mēs ejam ārā -15 grādos, tad ir varbūt jāizdala uz 2, un tad nebūs vairs tās 7 stundas, 8, būs 4 un 3 stundas. Lūk, tad akumulatoriņš, ja. Akumulatoriņš var piepirkt atsevišķi. Jā, var piepirkt arī lādēšanas platformu, ja vairāk akumulatoriņi, tie, kas mežā dzīvo vairākas dienas un elektrības nav. To var izdarīt tāpatām jūs, protams, ar powerbanku likt klāt un lādēties, bet viena lieta jums ir papildus akumulatoriņš, iesaku vienmēr izmantot šo vāciņu, jo bieži vien ir tā, kad kabatā iet pa mežu sabirst skujas, grūž un viss pārējais, un tad kontakti tiek bojāti, un tad tādā veidā mēs varam pasargāt. Blievgumī, ja kādam pazūd nekāda problēma, to var dabūt atsevišķi. Tā ir ļoti svarīga lieta, lai ierīces būtu hermētiski, jo mums ir ļoti daudz piemēri. Vēl bebru sezona, protams, ir, bet pavasarī ir tā īstā bebru sezona, kad visi lūst ledu un krīt iekšā ar ierīcēm pa aksionu. Jūs varat neuztraukties, viņš izturēs ūdeni un strādās. Pats galvenais neņemt ārā akumulātoru. Izvēlieties sev tīkamāko, ļoti forši, skaisti modeļi. Tiekamies nākamajos video.